Ir 12 un 2 minūtes, tad pusdienlaika lūkšanu turpināsim ar gaismas ceļu, tad arī pagodināsim un slavēsim Dievu par viņa augšām celšanos, par viņa uzvaru, par to, ka viņš ļauj arī mums paudīt šo uzvaru kopā ar viņu, ka viņš ļauj arī mums to nest savā ikdienā, saglabāt šo cerību, ka Dievs nekad mūs neatstāja, viņš vienmēr ir mums līdzās ar savu spēku, ar savu uzvaru. Tad arī, kā ierasts, iesāksim šo lūkšanu ar vārdiem mans prieks, un atbilde ir Kristus ir augšām cēlies. Patiesi augšām cēlies. Tad sākam Dieva Tēva un Dēla un Svētā Gara vārdām. Amen. Mans prieks. Kristus ir augšām cēlies. Pirmā stacija. Jēzus augšām ceļas no mirušajiem. Bet pirmajā nedēļas dienā, ļoti agri, viņas atnāca pie kapa, nesdamas smaržas, ko tās bija sagatavojušas. Un tās atrada akmeni no kapa noveltu, un viņas gāja iekšā, bet kunga Jēzus miesas neatrada. Un notika, kamēr viņas bija savā prātā satriektas par to, lūk divi vīri spožās drānās piebiedrojās viņām. Un, kad tās pārbijušās vērsa savu seju pret zemi, viņi tām sacīja, ko jūs meklējat dzīvo starp mirušajiem? Viņa šeit nav, bet viņš ir augšām cēlies. Šajā stacijā, kungs, mēs tev pateicamies par tavu augšām celšanos un par to, ka tu ļauj arī mums baudīt savus augšām celšanās augļus, ka mūs vairs nevada bailes, tvada cerība par tavu uzvaru. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam Garam. Kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžam. Amen. Mans prieks. Kristus ir augšām cēlies. Otrā stācija. Apustuļi ierodas pie tukšā kapa. Lasījums no Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis svētais Jānis. Pēc Jēzus augšām celšanās nedēļas pirmajā dienā, Marija Magdalēna agri no rīta, kamēr vēl bija tumšs, atnāca pie Kristus kapa un ieraudzīja, ka akmens no kapa ir atvelts. Tad viņa skriešus devās pie Sīmaņa Pētera un pie otra mācekļa, kuri Jēzus mīlēja, un viņiem sacīja, Kungs ir paņemts no kapa, un mēs nezinām, kur viņš ir nolikts. Tad Pēteris un tas otrs māceklis izgāja ārā un devās uz kapu. Viņi abi skrēja reizē, tomēr šis otrais māceklis aizskrēja ātrāk pie kapa un nonāca pirmais. Pieliecies viņš ieraudzīja noliktus audeklus, bet iekšā negāja. Pēc tam viņam sakodams atnāca arī Sīmenis Pēteris un iegāja kapā un redzēja noliktos audeklus un sviedrautu, kas bija uz viņa galvas, noliktu nevis kopā ar audekliem, bet atsevišķi satītu vienā vietā. Tad arī otrais māceklis, kas pie kapa bija nonācis pirmais, iegāja iekšā un redzēja un ieticēja. Šajā stacijā, kungs, mēs tev pateicamies par lūkšanas dāvanu, ko tu mums esi devis, par ticības dāvanu, par to, ka zinām, ka ar šo dzīvi nekas nebeidzās, ka tam ir turpinājums, kungs, ka vienmēr māci mums skriet, steigties un meklēt tevi un būt kopā ar tevi. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam Garam. Kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžam. Amen. Mans prieks. Kristus ir augšām cēlies. Trešā stacija – Jēzus atklājas Marijai Magdalēnai. Lasījums no Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstīja svētais Jānis. Pēc Jēzus augšām celšanās Marija Magdalēna stāvēja ārā pie Kristus kapa un raudāja.
un tā raudādama viņa noliecās pie kapa un ieraudzīja divus eņģeļus baltās drānās, kas sēdēja viens galvgalī un otrs kājgalī, tajā vietā, kur bija gulējusi Jēzus miesa. Un tie viņai teica: sieviete, kāpēc tu raudi? Viņa tiem sacīja: mans kungs ir paņemts, un es nezinu, kur viņš ir nolikts. To pateikusi, viņa pagriezās atpakaļ un ieraudzīja stāvam Jēzu, bet nepazina, ka tas ir viņš. Jēzus viņai sacīja: sieviete, kāpēc tu raudi? Ko tu meklē? Viņa domādama, ka tas ir dārznieks, sacīja: kungs, ja tu viņu aiznesi, pasaki man, kur tu viņu noliki, un es viņu paņemšu. Jēzus viņai sacīja: Marija. Bet viņa pagriezusies atbildēja ebreju valodā: rabuni, tas ir mācītāji. Jēzus viņai teica: neaizturi vairs mani, jo es vēl neesmu uzkāpis pie tēva. Bet ej pie maniem brāļiem un pasaki viņiem: es aizeju pie sava tēva un jūsu tēva, un pie sava dieva un jūsu dieva. Marija Magdalēna aizgāja un paziņoja mācekļiem: es redzēju kungu, kā arī to, ko viņš tai bija sacījis. Augšām celtais kungs Jēzu Kristu, šeit tu Mariju sauc vārdā, tu saki: Marija. Mēs slavējam tevi un pateicamies, ka tu ikvienu no mums sauc vārdā, un ka šo vārdu tu izrunā ar mīlestību, mūs svētīdams. Mēs tev pateicamies par jauno dzīvi, kuru tu mums dāvā caur savu augšām celšanos. Gods lai ir tēvam un dēlam un svētajam garam, kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžam. Amen. Mans prieks. Kristus ir augšām cēlies. Ceturtā stacija. Jēzus atklājas mācekļiem ceļā uz Emausu. Lasījums no Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis svētais Lūkas. Pēc Jēzus augšām celšanās divi viņa mācekļi nedēļas pirmajā dienā gāja uz ciemu sauktu par Emausu, kas atradās 60 stadiju attālumā no Jeruzalemes. Viņi sarunājās savā starpā par visu, kas bija noticis. Bet kamēr viņi tā runāja un savā starpā sprieda, pienāca klāt pats Jēzus un gāja ar viņiem kopā. Bet to acis tika kavētas viņu pazīt. Un Jēzus tiem jautāja: par ko jūs iedemi tā runājaties savā starpā? Bet tie noskumuši apstājās, un viens no viņiem, vārdā Kleofas, atbildot sacīja: tu laikam vienīgais ieceļotājs Jeruzalemē, kurš nezini, kas tur šajās dienās notika. Viņš tiem jautāja: kas tad? Tie viņam atbildēja: tas, kas notika ar Jēzu Nācarieti, pravieti, kas bija varens darbos un vārdos Dieva un visas tautas priekšā, kā augstie priesteri un mūsu priekšnieki nodeva viņu notiesāšanai uz nāvi un piesita viņu krustā. Bet mēs cerējām, ka viņš būs tas, kurš atpestīs Izrēli. Un tagad, pēc visa tā, šodien ir jau trešā diena, kopš tas ir noticis. Bet arī dažas no mūsu sievietēm mūs nobiedēja. Viņas vēl pirms gaismas bija aizgājušas uz kapu, bet neatradušas Jēzus miesu atgriezās, stāstīdamas, ka esot redzējušas eņģeļu parādīšanos, kas sacījuši, ka viņš esot dzīvs. Tad daži no mūsējiem aizgāja uz kapu un atrada visu tā, kā sievietes bija stāstījušas, bet viņu pašu neredzēja. Tad Jēzus tiem sacīja: ak, jūs neprašas! Cik ūtras ir jūsu sirdis, lai ticētu visam, ko pravieši ir sludinājuši?
Vai tad Kristum nevajadzēja to izciest un ieiet savā godībā? Un iesākdams no Mozes un visiem praviešiem, Jēzus tiem izskaidroja visus rakstus, kas attiecas uz viņu. Kungs, mēs tevi slavējam un pateicamies par Eukaristijas sakramentu, kurā mēs, tāpat kā Emausas mācekļi, kopā ar tevi laužam maizi, un kurā tu mums atklājies kā mūsu kungs un pestītājs. Gods lai ir tēvam un dēlam un svētajam garam. Kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžam, amen. Mans prieks. Kristus ir augšām cēlies. Lasījums no Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis svētais Lūkas. Tuvojoties ciemam, uz kuru tie gāja, viņi izlikās ejam tālāk, bet tie lūdza sacīdami, paliec pie mums, jo vakars ir tuvu un diena jau beidzas. Un Jēzus iegāja iekšā, lai pie tiem paliktu. Un notika, ka sēžot ar tiem pie galda, viņš paņēma maizi un svētīja un lauza un deva viņiem. Tad tiem atvērās acis un tie pazina Jēzu, bet viņš izzuda to acīm, un tie sacīja viens otram, vai tad mūsu sirds nedega, kad viņš ceļā ar mums runāja un skaidroja rakstus? Un viņi tajā pašā stundā cēlās un gāja atpakaļ uz Jeruzalemi un atrada sapulcējušos 11 un pārējos, kas sacīja, kungs pat tiešām ir augšām cēlies un parādījās Sīmanim. Tad arī viņi pastāstīja, kas bija noticis ceļā, un kā tie pazina viņu pie maizes laušanas. Kungs Dievs, mēs Tev pateicamies, ka arī katru no mums Tu pavadi mūsu dzīves ceļā līdzīgi kā šos mācekļus uz Emausu, ka Tu mūs uzklausi to, kas mums sāp, kas nodarbina mūsu prātu, un ka Tu arī mums atklājies caur rakstiem, atklājies caur maizes laušanu, atklājies arī caur svešiniekiem, kurus mēs uzņemam un kuriem parādot žālsirdību mēs kalpojam Tev. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam Garam. Kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžam. Amen. Mans prieks. Kristus ir augšām cēlies. Sestā stacija. Augšām cēlies Jēzus parādās mācekļiem. Lasījums no Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis svētais Lūkas. Pēc Jēzus augšām celšanās divi viņa mācekļi saviem biedriem pastāstīja, kas bija noticis ceļā uz Emausu, un kā viņi pazina Jēzu pie maizes laušanas. Bet kamēr viņi par to runāja, Jēzus pats nostājās viņu vidū un tiem sacīja, miers jums. Bet viņi uztraukti un nobijušies domāja, ka redz garu. Tad Jēzus tiem sacīja, kāpēc jūs uztraucaties un kāpēc šaubas ienāk jūsu sirdī? Apskatiet manas rokas un kājas, tas esmu es. Aptaustiet mani un pārliecinieties, ka garam nav miesas un kaulu, kā jūs to redzat man. Un to pateicis viņš parādīja tiem rokas un kājas. Bet, kad viņai sprieka vēl neticēja un brīnījās, Jēzus tiem teica, vai jums šeit ir kas ēdams? Tie pasniedza viņam gabalu ceptas zivs, un viņš paņēma sēda viņu priekšā. Tad Jēzus tiem teica, šeit ir tie vārdi, kurus es jums sacīju, kamēr vēl biju pie jums, ka noteikti jāpiepildās visam, kas ir rakstīts par mani Mozus likumā un praviešos un psalmos. Pēc tam viņš tiem apskaidroja prātu, lai viņi saprastu rakstus. Un viņš tiem teica, tā ir rakstīts, ka Kristus cietīs un trešajā dienā augšām celsies no miroņiem, un viņa vārdā tiks sludināta atgriešanās no grēkiem un grēku piedošana visām tautām, sākot Jeruzalemi,
jūs esat tā liecinieki. Kungs, pateicamies Tev par grēksūdzes sakramentu, par to, ka neskatoties, ka esam vāji un bieži krītam un sasmērējamies, ar vienu mums ir iespēja atkal tikt šķīstītiem, atkal tikt būt tīriem un sakot Tev un sakot apsolījumam par mūžīgo dzīvi. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam Garam, kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžam. Amen. Mans prieks. Kristus ir augšām cēlies. Septītā stacija – Jēzus dāvā baznīcai mieru un izlīgumu. Lasījums no Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis svētais Jānis. Pēc Jēzus augšām celšanās tajā pašā nedēļas pirmajā dienā, kad iestājās vakars un tur, kur uzturējās mācekļi, bija aiz bailēm no jūdiem aizslēgtas durvis, atnāca Jēzus, nostājās viņu vidū un sacīja: miers jums. Un to pateicis viņš tiem parādīja rokas un sānu. Tad mācekļi, redzot kungu, kļuva priecīgi, bet viņš atkal tiem sacīja: miers jums. Kā Tēvs mani sūtīja, tā es jūs sūtu. To pateicis viņš dvese uz viņiem un teica: saņemiet svēto garu, kam jūs grēkus piedosiet, tiem tie būs piedoti, kam aizturēsiet, tiem tie būs aizturēti. Augšām celtais kungs Jēzu Kristu, šajā stacijā mēs pateicamies Tev par visām kārtām baznīcā. Mēs īpaši gribam pateikties par pāvestu, lūdzot visos viņa nodomos, lūdzam par bīskapiem un pateicamies par viņu kalpojumu, un ar pateicību pieminam Tavā priekšā visus priesterus, tos, kuriem devi autoritāti grēkus piedot vai aizturēt. Paldies Tev, Kungs, par konsekrētajām personām baznīcā un par laiem, ka visus mūs kopā esi apvienojis šajā ģimenē, ko sauc par baznīcu. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam Garam. Kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžam. Āmen. Mans prieks. Kristus ir augšām cēlies. Astotā stacija. Augšām cēlies kungs stiprina Toma ticību. Lasījums no Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis svētais Jānis. Bet Toms, viens no 12, kas tiek saukts par Didimu, nebija kopā ar viņiem, kad atnāca Jēzus. Tāpēc citi mācekļi viņam teica: mēs redzējām kungu. Bet viņš tiem atbildēja: ja es neredzēšu naglu zīmes uz viņa rokām un neielikšu savu pirkstu naglu vietās un savu roku neielikšu viņa sānā, es neticēšu. Bet pēc 8 dienām mācekļi atkal bija kopā un arī Toms bija ar viņiem. Jēzus iegāja caur aizslēgtām durvīm un nostājies vidū sacīja: miers jums. Pēc tam viņš teica Tomam: liec savu pirkstu šeit un apskati manas rokas, sniedz savu roku un ieliec manā sānā, un neesi neticīgs, bet ticīgs. Toms atbildēja un viņam sacīja: mans kungs un mans dievs. Jēzus viņam teica: tu ieticēji tādēļ, ka mani redzēji, svētīgi tie,
kas neredzēja, bet ticēja. Kungs, mēs Tev pateicamies, ka katreiz, kad mūs māc šaubas, kad mums ir jāpieņem kāds izšķirošs lēmums, Tu nāc palīgā mūsu neticībai, Tu stiprini mūsu izvēlēs. Un tāpat kā apustulim Tomam, Tu arī mums izsaki šo aicinājumu, tad liec savu roku manā sānā un neesi neticīgs, bet ticīgs. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam Garam. Kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžam. Amen. Mans prieks. Kristus ir augšām cēlies. Devītā stacija – tikšanās ar kungu pie Galilejas jūras. Lasījums no Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis svētais Jānis. Bet, kad uzausa rīts, krastā stāvēja Jēzus, tomēr mācekļi nepazina, ka tas ir viņš. Tad Jēzus viņiem sacīja, bērni, vai jums ir kas ēdams? Tie viņam atbildēja, nav. Bet viņš tiem sacīja, izmetiet tīklu laivas labajā pusē un jūs atradīsiet. Tā viņi iemeta tīklu un vairs nespēja to izvilkt zivju daudzuma dēļ. Tad māceklis, kuru Jēzus mīlēja, sacīja Pēterim, tas ir kungs. Bet cīpmenis Pēteris izdzirdēja, ka tas ir kungs, uzģērba virsdrēmes, jo bija kails un metās jūrā. Bet citi mācekļi pārbrauca laivā vilkdami zivju tīklu, jo viņš nebija tālu no krasta, apmēram 200 olaktis. Izkāpuši krastā viņi redzēja saliktas kvēlojošas ogles un uz tām uzlikt uz zivi un maizi. Jēzus viņiem sacīja, atnesiet no tām zivīm, ko tagad nozvejojāt. Tad Sīmanis Pēteris aizgāja un izvilka krastā tīklu pilnu ar 153 lielām zivīm. Lai gan to bija tik daudz, tomēr tīkls nesaplīsa. Jēzus viņiem teica, nāciet, ieturiet maltīti. Un neviens no mācekļiem neiedrošinājās viņam jautāt, kas tu esi, jo viņi zināja, ka tas ir kungs. Jēzus piegāja un paņēma maizi un pasniedza viņiem, tāpat arī zivi. Šī bija jau trešā reize, kad Jēzus augšām cēlēs no miroņiem parādījās mācekļiem. Kungs, šajā stacijā mēs Tev pateicamies par Tavu parādīto žālsirdību pret mums, pret katru no mums, un pateicamies arī par to, ka Tu aicini mūs atpazīt Tevi, un aicini arī tālāk nest Tevi citiem cilvēkiem, sastapt Tevi viņos, un ka šajā sastapšanās brīdī mēs varam piedzīvot Tavu svētību, Tavu klātbūtni. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam Garam, kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžam. Amen. Mans prieks. Kristus ir augšām cēlies. Desmitā stacija. Kungs piedod Pēterim un uztic viņam ganāmpulku. Lasījums no Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis svētais Jānis. Kad viņi bija pēduši, Jēzus Sīmanim Pēterim sacīja, Sīmani, Jāņa dēls, vai tu mani mīli vairāk nekā viņi? Tas viņam atbildēja, jā, kungs, tu zini, ka es tevi mīlu. Viņš tam sacīja, gani manus jērus. Un Jēzus vēlreiz tam teica, Sīmani, Jāņa dēls, vai tu mani mīli? Tas viņam atbildēja, jā, kungs, tu zini, ka es tevi mīlu. Viņš tam sacīja, gani manas avis. Tad Jēzus tam sacīja trešo reizi, Sīmani, Jāņa dēls,
vai tu mani mīli? Pēteris noskuma, ka viņš tam jautāja trešo reizi, vai tu mani mīli? Un viņam atbildēja, kungs, tu visu zini, tu zini, ka es tevi mīlu. Viņš tam sacīja, gani mana savis. Patiesi, patiesi, es tev saku, ka tu biji jaunāks, tu apjozies pats un gāji, kur gribēji, bet palicis vecāks, tu izstiepsi savas rokas, un cits tevi apjozīs un vedīs tur, kur tu negribi. To viņš teica norādīdams, kādā nāvē tas pagodinās Dievu. Un to pateicis, viņš tam sacīja, sako man. Kungs, pateicamies tev par visiem apkārtējiem cilvēkiem, ko tu mums esi devis, par saviem vecākiem, par brāļiem, māsām, par draugiem, par darba kolēģiem. Neviens cilvēks mūsu dzīvē neienāk nejauši. Paldies tev, Dievs, par iespaidu, kādu viņi atstāja mūsu dzīvē. Gods lai ir tēvam un dēlam un svētajam garam. Kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžam. Āmen. Mans prieks. Kristus ir augšām cēlies. 11. stacija. Jēzus sūta savus mācekļus. Lasījums no Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstīs svētais Matejs. Bet 11 mācekļi aizgāja Galilejā uz to kalnu, kur Jēzus bija viņiem pavēlējis. Un tie viņu ieraudzījuši pielūdza viņu, bet daži šaubījās. Un Jēzus piegāja un runāja ar viņiem sacīdams, man ir dota visa vara debesīs un virs zemes. Tāpēc ejiet un māciet visas tautas, kristīdami tās Tēva, Dēla un Svētā Gara vārdā, mācīdami tās pildīt visu, ko es jums esmu pavēlējis. Un lūk, es esmu ar jums līdz pasaules beigām. Kungs Jēzu Kristu, tu aicināji iet un kristīt Tēva, Dēla un Svētā Gara vārdā. Mēs tev pateicamies par kristības sakramentu, kurā mēs esam atzimuši kā Dieva bērni, kā Kristus miesas locekļi un kā Svētā Gara templis. Paldies tev augšām celtais Jēzu par jauno identitāti tevī. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam Garam. Kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžam. Amen. Mans prieks. Kristus ir augšām cēlies. 12. stacija. Jēzus tiek uzņemts debesīs. Lasījums no Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis svētais Marks. Pēc savas augšām celšanās parādījies tiem 11, Jēzus sacīja, ejiet pa visu pasauli un sludiniet evaņģēliju visai radībai. Kas ticēs un tiks kristīts, tas būs izpestīts. Bet kas neticēs, tas tiks pazudināts. Bet tiem, kas ticēs, sekos šādas zīmes. Manā vārdā viņi izdzīs ļaunos garus, runās jaunās valodās, ņems rokās čūskas, un ja ko indīgu būs izdzēruši, tas viņiem nekaitēs. Slimajiem viņi uzliks rokas, un tiem kļūs labi. Un pēc sarunas ar viņiem kungs Jēzus tika uzņemts debesīs, un apsietās pie Dieva labās rokas, bet viņi aizgājuši sludināja visur, un kungs viņiem palīdzēja un apstiprināja mācību ar zīmēm, kas sekoja līdzi. Kungs, mēs tev pateicamies, kā tu ar savu augšām celšanos, ar savu debesīs uzkāpšanu esi devis iespēju
arī mums nonāk tavās debesu mājās, lai mēs būtu ar tevi kopā mūžīgi. Gods lai ir tēvam un dēlam un svētajam garam. Kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžam. Āmen. Mans prieks. Kristus ir augšām cēlies. 13. stacija. Mācekļi un Marija gaida svētā gara atnākšanu. Lasījums no apustuļu darbiem. Kad tie viņam debesīs uzejot skatījās, lūk divi vīri baltās drēbēs piestājās tiem un sacīja: Galilejas vīri, ko jūs stāvat skatīdamies debesīs? Šis Jēzus, kas no jums tika paņemts, debesīs, tāpat atnāks, kā jūs redzējāt viņu debesīs aizejam. Tad viņi atgriezās atpakaļ Jeruzalemē no kalna, ko sauc par Olīvu kalnu, kas ir tuvu Jeruzalemē, sabata gājienā attālumā. Un viņi atnākuši uzgāja vakariņu telpā, kur uzturējās Pēteris un Jānis, Jēkabs un Andrejs, Filips un Toms, Bērtulis un Matejs, Jēkabs Alfeja dēls un Sīmanis centīgais un Jūda Jēkaba brālis. Un visi vienprātīgi palika lūkšanā kopā ar sievietēm un Mariju, Jēzus māti un viņa brāļiem. Kungs Dievs, mēs Tev pateicamies par Taviem apsolījumiem, ko Tu esi mums devis, caur svētiem rakstiem, caur praviešiem, caur savu pestīšanas darbu, arī caur visiem tiem apstākļiem, ko Tu mums dāvā, caur kuriem Tu uz mums runā. Mēs Tev pateicamies par to, ka Tu esi uzticīgs saviem apsolījumiem un ka Tu mūs nekad nepievili. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam Garam, kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžam. Āmen. Mans prieks. Kristus ir augšām cēlies. 14. stacija. Jēzus nosūta svēto garu. Lasījums no apustuļu darbiem. Kad vasaras svētku diena bija pienākusi, visi viņi bija kopā tenī pat vietā, un piepeši no debesīm nāca rūkoņa, it kā stipra vēja pūsma, un piepildīja visu māju, kur tie sēdēja. Un viņiem parādījās mēles it kā no uguns, kas sadalījās un nolaidās uz ikviena no viņiem. Un visi tika svētā gara piepildīti, un iesāka runāt dažādās valodās, kā svētais gars deva viņiem izrunāt. Bet Jeruzalemē dzīvoja jūdi, dievbijīgi vīri no visām tautām zem debes. Kad šī balss atskanēja, daudzi sanāca kopā un apjuka, jo ikviens dzirdēja tos runājam savā valodā. Kungs, visvarenais debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies par svēto garu, ko Tu esi sūtījis, kas mūs pavada ikdienā, kas mūs mūžīgi būs klātesošs un mūs vadīs. Mums paldies par dāvanām, ko Tu esi mums devis un kas caur svēto garu atklājas, un paldies, ka tās varam izmantot savā ikdienā, Tev sakojot. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam Garam. Kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžam. Āmen. Es ticu uz Dievu visvareno Tēvu, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu viņa vienpiedzimušo dēlu mūsu kungu, kas ir ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris un apbedīts. Nokāpis ellē trešajā dienā augšām cēlies no mirušajiem.
uzkāpis debesīs, sēž pie Dieva visvarenā Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz Svēto Garu, Svēto katolisko baznīcu, Svēto sadraudzību, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvošanu. Amen. Dievs Kungs lai ir ar jums. Kungs ir ar tevi. Lai jūs svētī visvarenais Dievs Tēvs un Dēls un Svētais Gars. Amen. Slavēsim Kungu. Pateicība Dievam.